Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila 2. Vēstulē Korintiešiem 12. Nodaļā, kur no 2. Līdz 10. Pantam apustuls Pāvils tā raksta. Es pazīstu kādu cilvēku Kristu, kas pirms 14 gadiem tika aizrauts līdz trešajām debesīm. Vai viņš tobrīd bija miesā vai ārpus miesas, es nezinu. Dievs to zina. Tāpat es zinu par šo cilvēku. Vai viņš bija miesā vai ārpus miesas, es nezinu. Dievs to zina, ka viņš tika aizrauts paradīzē un tur dzirdēja neizrunājams vārdus, kurus cilvēkam nav ļauts izteikt. Ar šo cilvēku es gribu lielīties. Ar sevi pašu negribu, ja nu vienīgi ar savu nespēku. Ja es lielīšos, es nebūšu nejēga, jo es runāšu patiesību. Es tikai piesargos, lai šo dižo atklāsmu dēļ kāds par mani nespriež vairāk, kā tikai to, ko redz vai no manis dzird. Tādēļ, lai es nepaaugstinātos, man ir dots dzelonis miesā. Sātana eņģelis. Tas mani sit, lai es pārlieku nepaaugstinos. Es trīs reizes esmu piesaucis kungu, lai sātana eņģelis no manis atstājis. Un kungs man sacīja, tev pietiek ar manu žēlastību, jo mans spēks top pilnīgs nespēkā. Tādēļ es vislabprātāk lielīšos ar savu vājumu, lai Kristus spēks manī varētu iemājot. Tādēļ labprāt es esmu nespēkā, pazemojumos, trūkumā, vajāšanās un spaidos Kristus dēļ. Vienmēr, kad esmu nespēkā, es esmu stiprs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi aicinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem. Jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Amerikāņu teologs un mācītājs Alans Brēms raksta, lielākā daļa no mums dara visu, lai izvairītos, pārvarētu vai apslēptu savu vājumu. Jo tas mums liek justies ievainojumiem. Vēl vairāk tas mūs biedē. Galu galā, ja esam vāji un ievainojami, kāds mūs var ļaunprātīgi izmantot? Ja esam vāji un ievainojami, mūs var sāpināt. Rezultātā mēs izmantojam jebkurus paņēmienus, lai pasargātu sevi no mūsu pašu vājuma un ievainojamības, ko jūtam sevī. Mēs mēģinām kontrolēt savas dzīves. Mēs slēpjam savas patiesās domas un jūtas, jo baidāmies tikt nodoti. Mēs darām visu iespējamo, lai izvairītos vai pārspētu savu vājumu vai ievainojamību, lai kādā veidā tā izpaustos. No mūsu perspektīvas apgalvojums vienmēr, kad esmu nespēkā, es esmu stiprs, šāds apgalvojums ir bezjēdzīgs. Šai, nu pat dzirdētai atziņai, var tikai piekrist. Šeit aprakstītās izjūtas, pārdomas un rīcība patiešām šķiet raksturo lielāko daļu cilvēku, lielākajā daļā viņu apzinātās dzīves. Normālos apstākļos mēs tieši to arī darām. Mēģinām kontrolēt visu, ko vien varam iedomāties, ka tas padodas mūsu kontrolē, ar vienu mērķi. Pasargāt sevi no apdraudējuma.
vienalga šķietama, iespējama vai īsta. Un uzdrošināšos apgalvot, ka dzīvē ir tikai divas situācijas. Kad mēs sajūtamies vāji un ievainojami, un par to neprotestējam, druģaini nemēģinām kaut ko mainīt. Divas tādas situācijas. Viena ir tad, kad mēs esam totāli salausti. Kaut kādu iemeslu dēļ esam tik ļoti novājināti, ka patiesībā pat gribēdami neko nevaram darīt sevis labā, lai atgūtu spēku un kontroli pār savu dzīvi. Tā, piemēram, notiek, kad esam smagi saslimuši un nespējam par sevi parūpēties. Vai arī, piemēram, kad esam piedzīvojuši kādu tik milzīgu emocionālu satricinājumu, ka ķermenis varbūt arī varētu par sevi parūpēties un pastāvēt, taču emocionāli, garīgi mēs vairs nespējam savākties un iespējams mums jau ir viena alga, kas ar mums notiek. Lūk, tādās reizēs mēs nemaz neiebilstam un nepretojamies, ja citi cilvēki mūs kaut kur pārvieto, pieņem mūs vietā lēmumus vai, kā nu prasdami, rūpējas par mums. Mēs pat varbūt esam pateicīgi, ka kāds to dara. Otra situācija, kurā, manuprāt, mēs uzdrīkstamies būt vāji un neaizsargāti, ir mīlestības klātbūtnē. Proti tādās reizēs mūsu dzīvē, kad intuitīvi esam jutuši, ka tas nekas, ka esam vāji, un otrs to redz. Jo kaut kādā veidā zinām, ka drīkstam būt atvērti, drīkstam uzticēties. Pirmkārt, mūsu vājums un ievainojamība netiks ļaunprātīgi izmantoti, un otrkārt tieši šajā mūsu atvērtībā un otra cilvēka labvēlībā mēs sākam sevi just norisināmies kādas dziedinošas pārmaiņas. Pozitīvas, dzīvi veicinošas pārmaiņas. Tieši tādēļ, ka esam pieņemti un mīlēti tādi, kādi esam. Ar visām savām vājībām, kļūdām un neirozēm un visu iespējamo. Šādam stāvoklim, manuprāt, bija jābūt diezgan dabiskam mūsu bērnībā, pašos pirmajos mūsu dzīves mirkļos un gados. Tam bija jābūt laikam, kad mūsos bija jāizveidojas tādai fundamentālai beznosacījuma mīlestības pieredzei, lai mēs to vēlāk ne tikai nešaubīgi varētu atpazīt, bet vajadzīgos brīžos spētu arī dāvāt viens otram. Tieši to pozitīvo dzīvi veicinošo pārmaiņu ierosināšanai otrā cilvēkā. Tas, manuprāt, ir iemesls, kādēļ Jēzus aicināja savus sekotājus kļūt kā bērniem. Mīlestības pieredzes atsvaidzināšanas dēļ. Jēzus it kā saka saviem sekotājiem cilvēki, tu drīksti atvērties un uzticēties, neraugoties uz savu vājumu un ievainojamību, jo Dievs ir labs, Dievs ir mīlestība, un viņa klātbūtnē arī tava dzīve var piedzīvot dziedinošas pārmaiņas. Tu drīksti atvērties, jo Dievs tevi mīl. Redziet, tikai pateicoties beznosacījuma mīlestības pieredzei, bērns vispār ir spējīgs augt un īstenot viņā ielikto potenciālu. Nedodiet viņam šādu pieredzi, un viņam nebūs spēka, nebūs iedvesmas,
nebūs enerģijas attīstīties. Viņa ķermenis, jā, apgādāts ar barības vielām un pietiekam pasargāts no fiziskas iznīcības, tas jau turpinās augt, lai gan neret ar dažādām komplikācijām un traucējumiem. Bet bērna dvēsele, emocionālā pasaule, noteikti būs ierobežota, samezglojusies, apjukusi, bez skaidriem mērķiem un orientieriem. Un tieši tādēļ es esmu pārliecināts, ka arī pieaugušajiem bez mīlestības pieredzes neiztikt. Kaut kādā laika posmā tā ir jāpiedzīvo, jo tikai tai piemīt patiesais spēks veicināt cilvēku izaugsmu un attīstību. Kādēļ tikai tai? Nu, tādēļ, ka tikai mīlēts cilvēks jūtas vērtīgs. Un tikai tas, kurš apzinās savu vērtību, vēlēsies rūpēties par savu dzīvi un tās attīstību. Diemžēl ir ļoti daudz cilvēku bez šādas pieredzes. Vai arī ar tik minimālu, ka tā vietā, lai rūpētos par sevi un savas dzīves attīstību, viņiem vispirms ir jārada savs vērtīgums. Pašiem tas kaut kādā veidā sevi jārada. Ārēji nemīlēts cilvēks var arī īpaši neatšķirties no mīlēta cilvēka. Uz viņiem abiem raugoties, viņi izskatās līdzīgi. Abi dzīvo puslīdz veiksmīgu dzīvi iespējams, abi strādā, pelna dienišķo maizi, veido karjeru, ģimeni, audzina bērnus un tā tālāk. Tikai mīlēts cilvēks to dara, nu tā kā nepiespiesti, dabiski. Tas gluži vai piederās pie viņa esības higiēnas. Dzīvot, ēst, mīlēt, pašrealizēties. Nemīlētam cilvēkam tas viss nāk diezgan grūti. Tas ir dzīvības un nāves jautājums. Visa viņa dzīve ir kā staigāšana pa naža asmeni starp būt un nebūt. Un lielā mērā to nosaka panākumu, esamība vai neesamība. Jo tikai viņa paša sasniegumi, viņa paša īstenotie panākumi ir tie, kas viņam apliecina viņa vērtību. Ja neizdodas gūt panākumus, nav vērtības, nav dzīves. Ironiskā kārtā nepietiek ar sasniegumiem. Nepietiek, ja cilvēks kaut ko labi izdarīs, pats to apzinās un priecājas pats par sevi. Ar to nepietiek. Ar panākumiem un sasniegumiem ir jālielās, jo skaļāk, jo labāk, jo vairāk cilvēki ir informēti, jo labāk. Laikam jau tādēļ, ka nemīlētam cilvēkam sasniegumi ir tikai instruments, kā mēģināt izdiedelēt, izspiest atzinību un pieņemšanu no citiem. Jo savulaik nesaņēmis mīlestību, pieņemšanu, atzinību par brīvu, bez nosacījumiem. Šis cilvēks ir nospriedis, ka par to ir vienmēr jāmaksā. Ar smagu darbu un panākumiem. Tikai tad tevi pamanīs, tikai tad tev pievērsīs uzmanību, tikai tad tevi atzīs par vērtīgu. Ar šādiem cilvēkiem bija jāsaskaras, kā mēs to varam nojaust jaunās derības lapusēs, arī apustulim Pāvilam. Un ir pamatots aizdomas, ka viņš savulaik bija tieši tāds pats cilvēks. Korintas draudzē bija parādījušies kādi, kuri labprāt dēvējās par apustuļiem. Turklāt uzstāja, ka ir daudz pārāki par Pāvilu.
Viņi piesauc savas spējas, savas dāvanas, savas atklāsmes, savus sasniegumus. Viņi labprāt lielījās un salīdzinājās ar Pāvilu. Viņuprāt, viņiem bija viss nepieciešamais, kas pierādītu viņu vērtīgumu un pārākumu. Pareiza izcelsme, pareiza ticība, pareiza kalpošana. Jā, Pāvils arī atzīst, ka viņiem nekā netrūkst. Izņemot pašu svarīgāko. Mīlestības. Pirmajā vēstulē korintiešiem mēs zinām, Pāvils raksta, ja es runātu cilvēku un eņģeļu mēlēs, bet man nebūtu mīlestības, es būtu kā dunošs švarš vai šķindoša kimbala. Un ja man būtu pravietošanas dāvanas un es zinātu visus noslēpumus un atziņas dziļumus, un ja man būtu tāda ticība, ka es varētu kalnus pārcelt, bet man nebūtu mīlestības, es nebūtu nekas. Ja es visu savu mantu izdalītu un savu miesu atdotu, lai varētu lepoties, bet man nebūtu mīlestības, es neiegūtu neko. Apustuļa skatījumā cilvēkam varētu būt daudzi un dažādi sasniegumi. Taču dzīšanās pēc tiem un īpaši lielīšanās ar tiem vienkārši nozīmē, ka šie ļaudis baidās būt vāji. Baidās izrādīt savu vājumu un ievainojamību. Tā tad viņiem nav mīlestības pieredzes. Tā tad viņi nav spējīgi būt patiesi atvērti un uzticēties. Citiem vārdiem, nav viņos ticības. Jo ticība tieši to arī nozīmē. Būt atvērtam un uzticēties. Arī pašam Pāvilam bija par ko lielīties. Viņš tāpat kā daudzi Kristus sekotāji tolaik bija, kā viņš pats sacīja, ebrejs, izrēlietis un Abrahāma pēcnācējs. Turklāt kalpošanā Kristum daudz dedzīgāks un pašaizliedzīgāks par pārējiem. Kā viņš tur pats uzskaita, gatavs negulēt, badoties, doties garos pārgājienos, jūras braucienos, paciest apsmieklu un vajāšanas. Vēl vairāk, viņš bija piedzīvojis tādu atklāsmi un vīziju, ka salīdzinājumā ar to pieredzi, dzīve miesā vairs nelikās vispār nekā vērta. Un tomēr, ne sevis, bet līdz cilvēku dēļ, viņš turpināja savu nenogurstošo darbošanos un sludināšanu. Viņā bija tā pārliecība, ka mīlestība, kuru viņš pats kādā dzīves brīdī pavisam negaidīti bija saņēmis, ka tā bija jāsniedz arī citiem. Viņu pestīšanas dēļ, viņu dzīvju dēļ, lai viņu dzīvēs var notikt pozitīvas pārmaiņas. Kas attiecās uz viņu pašu? Ja es lielīšos, es nebūšu nejēga, jo es runāšu patiesību. Es tikai piesargos, lai šo dižo atklāsmi dēļ kāds par mani nespriež vairāk, kā tikai to, ko redz vai no manis dzird. Tādēļ es vislabprātāk lielīšos ar savu vājumu, lai Kristus spēks manī varētu iemājot. Tādēļ labprāt esmu nespēkā, pazemojumos, trūkumā, vajāšanās un spaidos Kristus dēļ. Nepārpratīsim. Pāvils nebija mazohists, kuram patīk, ka viņam dara pāri. Viņš vienkārši nevairījās no dzīves. Viņš necentās visu noteikt un visu kontrolēt, lai tikai netaptu redzams viņu vājums un ievainojamība, lai tikai kāds viņu neizmantot un nenodarīt viņam pāri. Jo tajās reizēs, kad kaut kādu iemeslu dēļ viņa nespēks atklājās, viņam pašam, citiem,
Kad viņa nespēks atklājās, tas viņam atgādināja reiz viņa paša piedzīvoto uz Damaskas ceļa. Proti, ka ir tāda augstāka realitāte, kuru sauc par Dievu mīlestību, un kuras priekšā viņš tad arī stāv. Vājš, neaizsargāts, un šī realitāte viņu pieņem. Tādējādi dodot spēku dziedinošām pārmaiņām. Un šo spēku un šīs pārmaiņas viņam tik ļoti arī vajadzēja. Un tieši tādēļ viņš saka daudziem cilvēkiem neizprotamo frāzi. Vienmēr, kad esmu nespēkā, es esmu stiprs. Āmen.